Re, viss ēters ir te! Un vēl kāda vēsts Valkas novadā nolemts Ukrainai sūtīt īpašu palīdzību ugunsdzēsības auto. Sākoties karam, novads to piedāvāja Ukrainas glābšanas dienestam un papildināja ar lietām, kuras saziedoja vietējie uzņēmumi un iedzīvotāji. Vakar vēl vakarā tas devās ceļā, lai dzēstu liesmas Ukrainā. Un turpina Dāvids Frēdenfelds. Kārķu pagasta brīvprātīgie ugunsdzēsēji jaunu ugunsdzēsības auto iegādājās vien decembrī. Pats auto nav jauns, bet ar mazu nobraukumu un ideālā darba kārtībā. Mašīnai mūsu rokās nav tā sena vēsture. Tā automobils ir 90. Gada izlaidums, bet nu, gana teiksim, svaigs ir nobraukums tikai 20 tūkstoši un pārliecināt, kad viņš vēl ilgi un labi kalpos. Otrs kārķu pagasta brīvprātīgo ugunsdzēsēju auto ir padomju laika Zils 113. Nav bijušas divas domas. Ukrainai jāsūta labākais. Auto piepildīts līdz jumtam un vēl nedaudz. Līdz tiek vesti konservi, šokolādes, medikamenti, bērnu autiņbiksītes, zāģi, guļamais, ķiveris, rācijas un vēl daudz kas cits. Esam ar domām, ar visu esam tur un mēs zinām, ka viņiem ir tieši tagad nepieciešams palīdzēt un nepieciešams palīdzēt praktiski, jo nu, protams, tā nauda arī ir svarīga, bet nauda neatrisina lietas visas uzreiz, un šādā veidā mēs varam palīdzēt nekavējoties. Visu mašīnā salikt neizdevās, tāpēc līdz brauc vēl divi busiņi. Arī tagad sūtījumu vēl papildina divu profesionālu zāģu ziedojums. Pirms nodošanas abiem veikta apkope. Indriķis stāsta, ka, lai gan tie ir dārgi, tie ir daudz vairāk vajadzīgi Ukraiņiem nekā viņam. Priekš tām ziepēm, kas tur ir, salīdzināšu lēts. Tas nav nekas īpašs tādā gadījumā. Lai viņiem ir un saimniecībā noderēs. Autosalonā tiem vietas vairs nav, tāpēc tos nostiprina uz jumta. Ukraiņu ugunsdzēsēji lūguši iespēju robežās ziedot arī dīzeļdegvielu. Pašvaldība pati vēl nopirka tonnu, bet ir vēl saziedotā. Tagad kopā apmēram 2 tonnas degvielas arī pierējais saziedīsim, jā, uzdāvinās. Jo, protams, piepildīsim pildu bāku beidzamajā Polijas benzīna tankā tā, lai uzreiz ir darba kārtībā. Kopš vakardienas vīri braukuši bez mitas, un šovakar auto jau ir Polijā, kur to sagaidīja Ukrainas glābšanas dienests. Dāvids Frēdenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.